Smago pasta somu precā devos uz graudu ielu, lai tās iedzīvotājiem izdalītu pastu, žurnālus, laikrakstus un, protams, arī vēstules. Graudu ielas trešajā mājā dzīvo arī pelēni Pīks un Pīka, mjau, pirmajam dzīvoklim tā divas vēstules un rēķins par telefonu, tā, pirmajā numuriņā, tā, otrajam dzīvoklim, viena vēstule, un tas šoreiz arī viss, mjau, tā, pa, Un trešajam dzīvoklītim, hei, paskat, žurnāls Ezis. Paga, trešais dzīvoklis, tas taču ir pelēnu dzīvoklis. Un katru mēnesi vienu reizi viņi saņem Ezīti. Labrīt! Labrīt, pelēni! Nu, lūdzu jums, Ezītis. Paldies! Saņemiet savu žurnālu. Ātri! Par ko tad šoreiz Ezis stāstīs? Liekas par putniem, Runce Renārs. Jā! Iepazīsti putnus un nedari tiem pāri. Mēs nekad nedarām pāri putniem, vai ne? Mēs taču viņus barojam. Pareizi tā. Mīklas, paskaties, pīk, vai arī mīklas ir. Jā, pagadi, tu ir paskatīsimies, vai ir mīklas vai nav. Kā tad bez mīklām? Skaties, tā, klausies uzmanīgi. Tā, bez sirvjā, bez bluķa uztaisa māju. Kas tas ir? Kas tas ir? Bez cirvja, bez bluķa uztaisa māju. Nē, es nevaru iedomāties. Kas var uztaisīt māju bez cirvja, bez bluķa? Nē, es nezinu. Varbūt jūs zināt, Runce Renārs? Jā. Tas jau laikam būs putns. Un tā māja putna ligzda. Mjau. Tā, bet kas man ir? Ceturtajam dzīvoklim. Tā. Āre, pelēni. Paskat, ceturtajam ir viena avio vēstule. Tā nākusi, jeb pareizāk sakot, lidojusi no tālienes. Mjau, re. Tā ir no ārzemēm, Runce Renārs. Jā, ja izpēta Marku, var zināt, no kuras valsts vēstula sūtīta. Tā, pagaidiet. Zinu, šī te būs no Zviedrijas. Jā, es to pazīstu. Tas onkuls uz Markas ir Zviedrijas karalis. Jā, pareizi. Tā, nu, liksim tik iekšā tā. Lieku tās vēstules kastītēs. Jā. Bet soma, are, kā nekļūst vieglāka, tā arī nekļūst. Esmu izstaigājis tikai dažas ielas, bet jūtos tik piekusis, mjau. Pīk, ko? Mēs varētu palīdzēt Runce Renārs. Pīks varētu nest somu, vai ne, un skatīties adreses. Bet es saliktu vēstules kastītēs. Jā, Runce Renārs. Lūdzu, ja jūs mums to zumu ostic,
uzticētu, viss būtu kārtībā, vai ne, Pīkā? Būtu kārtībā. To jūs esat ļoti labi izdomājuši. Un tādā gadījumā es varētu doties uz pastu un kārtot pēcpusdienas sūtījumus. Tikai esiet ļoti uzmanīgi. Rūpīgi izpētiet adreses. Skatieties, vai dzīvokļa numurs atbilst vēstuļu kastītes numuram. Katram dzīvoklim ir sava kastīte ar dzīvokļa numuru. Nu jā, mēs visi izpētīsim ļoti rūpīgi, Runci Renāri. Vai varēsi, Pīk, izlasīt adreses, jo rokraksti ir ļoti, ļoti dažādi. Nu ko tu, Runci Renāri? Ha, adreses taču katrs cenšas uzrakstīt glīti un salasām, vai ne? Labi, Pelēni, vēlu sekmes. Kad soma būs tukša, nāciet pie manis uz pastu. Norunāts? Norunāts, Runci Renāri! Pīkā! Nā? Pīkā, ko tu tur dari? Kā? Es lieku ezi mūsu vēstuļu kastītē. Ezi? Nu, bet Pīkā! Mēs taču jau viņu saņēmām. Runci Renārs mums viņu iedevā. Nē, Tad mēs nebijām pasnieki, tad mēs bijām tikai pelēni, Pīks un Pīka. Tagad esam pasnieki, un es ielieku žurnālu trešajā kastītē. Bet vēlāk, kad es vairs nebūšu pasniece, kad mēs nāksim mājās, es pat caurumiņu redzēšu, ka kastītē kaut kas ir, un teikšu, skaties, Pīk, mums ir atnācis ezis. Tad mēs kastīti atslēgsim un ezi izņemsim. Ir taču tik patīkami saņemt pasta sūtījumu tieši no kastītes. Jā. Nu labi, Pīka. Tā. Tūlīt paskatīsimies, kas mums te ir. Jā. Skatamies. Tā. Pagaidi. Nē, vēlreiz. Tā, skatamies. Tā. Tā. Aha, skaidrs. Rīgā graudu ielā 3. Dzīvoklis 4. Graudu 3, dzīvoklis 4. Jā. Tā. Godātajam jē. Kas ir? Nekas nav. Godātajam jē ķīselim. Pīkā! Pīkā, ko tu smeļies? Es nesmejos. Ķīselis! Kā var būt tāds uzvārds? Tas jau ir saldais ēdiens. Tikai jāzina, kāds ķīselis viņš ir. Dzērveņu vai meleņu ķīselis? Bet varbūt viņš ir uzputenis. Pabeidz! Jā, lūk uzputenis! Nu, bet Pīkā par uzvārdiem nekad nesmējas. Jā. Bet tā ir apsaukāšanās. Apsaukāšanās. Un ar citu ķīzels ir ļoti jauks uzvārds. Jā, salts uzvārds. Nu, Pīka, beidz. Tā, ceturtajā dzīvoklī dzīvo tavo... Nu, Pīka. Nu? Ceturtajā dzīvoklī dzīvo tavo, tas, kurš vada trolejbusu. Nu, jā, un viņa uzvārds ir ķīzelis. Un nav ko tur zviegt. Nē. Jā. Un nā, viņam ir arī kaut kāds... Hā, viņam ir kaut kāds maksājums par telefonu. Jā. Nu, jā, es vairāk nesmiešos, jā? Liekam visu to juķi īseļu kunga kastītē un mirst. Tā, labi. Aha. Tā. Ceturtais. Jā, Naču. Tā. Opa. Kārtībā. Tā. Tā, skatāmies tālāk. Tā. Rīgā graudu ielā 3, dzīvoklis 5. Aha, dzīvoklis 5, godē B. Ā, palāsītas. Palāsītas kundzei. Kādai kundzei? Kādai? Pīk. Atkal būs lielie smiekli, vai ne? Nē. Nu, kādai? Palāsītas kundzei. Skatīsimies. Ā, Pīka. Palāsīti ir Betties tante. Nu jā. Tā, kur strādā maizes veikalā. Ai, pareizi. Tā. Bet Pīk, no? Par pasnieku gan ir interesanti strādāt, vai ne? Uzvārdi ir tik jocīgi, iedomāties nevar. Aha, metam iekšā, Pīkā, nāc. Tā. Nāc tev palīdzi. Pieci. Kas tītē pietu? Es metu iekšā. Tā. Apā, ir, jā?
kārtībā. Skrim, Naču, skatāmies tālāk. Aha, tā, skatāmies tālāk. Tā, Rīgā, pagaidi. Apšu ielā, viens. Rīgā viens, dzīvoklis. O, dzīvoklis arī viens. God, kamenes. Kam? Kamenes kundzei. Bitei. Ne taču. Nu, ko tu? Nē, kamenei. Paskaties, kamenei, nu. Pīka, tas uzvārds ir kameni, saproti, nu. Jā. Nu, jā, un tā kameni dzīvo Āpšu ielā. Nu tad iesim uz Āpšu ielu, jā? Pie, nu, pie, pie kamenes kundzes. Nu, jā, jā, ejam. Pīka, ejam. Klausies. Ko? Bet vai medus viņai ir? Ja vēstuli būtu kādai bites kundzei, tad adresi būtu stropu ielā, un kad mēs iedotu vēstuli, viņi uzcienātu mūs ar medu, pīka ar medu. Ar medu, gudrniece. Skrienam? Jā. Skatāmies, kādi numuri. Visa, kur mums kādi jūs redzē. Skaties, pīkā, Āpšu ielā. Numur viens. Jā. Skatāmies, kas mums te ir. Numur viens. Ir? O, paskaties, un uz kastītes arī ir numur viens. Jā. Tas ir dzīvokļu numurs. Tā, ņem pīkā. Ņem, metam vēstuli iekšā. Pīk, ko? Skaties, redzi, kur zvana poga, piezvanīsim. Kāpēc? Nu, ko tu? Kamenes kundze izlidot. Un redzēs, ka viņai ir kastītē vēstu. Jā. Uzpienās, mums ir medu. Jā. Un pīk, pagu. Laikam mājās nevienu nav. Es tā negribēju, Pīk. Opa! Kārtībā? Lūdzu, kamenes kundze! Ko tu, Pīka? Tikai telegrāmas adresātam nodot personīgi. Un tad ir jāzvana. Nu, jā. Tā, skatāmies tālāk. Tā. Kas mums te ir? No. Nākošā vēstule. Āpšu ielā, numur divi. Dzīvoklis viens. Nebija! Tur dzīvo knābis. Knābis? Jā. Tā, skaties, Pīka, viņam ir vēstules. Ņem viena. Hopā. Vēl viena. Tā, ņem divas, trīs, četri. Vai, Pīka, šausmas, vesels deviņas vēstules, vai ne? Varbūt tam knābi kungam ir dzimšanas diena. Nu, jā. Un tās ir apsveikuma vēstules. Aha, laikam gan. Ejam. Ejam. Tā. Tā. Tā, skatāmies, kur tad nu bija. Aha. Tā. Trīs. Pagad, trīs. Ko?